Rūpējoties par novada bērnu labklājību, veidojot bērniem draudzīgu vidi, Madonā īstenots pasākumu kompleks, izveidojot teju divus desmitus rotaļlaukumu visā novadā un Madonas pilsētā. Visos pagastos mums ir šobrīd aprīkoti bērnu rotaļlaukumi, un šobrīd arī pilsētā mums ir divi pilnīgi jauni publiskie rotaļlaukumi. Tāda šai nozarē šāda investīcija nav bijusi ļoti ilgu laiku, un es tiešām ceru, ka tas sasniegs mērķi un bērniem būs vieta, kur pavadīt brīvo laiku, spēlēties ģimenēm. Būt kopā attīstīties un pilnveidoties. Lai rotaļlaukumi tiktu pilnībā labiekārtoti atbilstoši drošības prasībām, pašvaldība veikusi iepirkumu, iegādājoties triecienu absorbējušas gumijas flīzes, kas paredzētas ieklāšanai zem esošajām rotaļiekārtām ar forsētu kustību, flīžu ieklāšanas darbus uzticot attiecīgajai pagasta pārvaldei. Atšķirība ir tāda, ka lauku pagastos pie bērndārziem šis segums nav gumija vielietais, segums tas ir gumijas plāksnes. Madonas pilsētā šajos divos publiskajos lielajos laukumos, kuriem būs vislielākā noslodze, jo bērnu skaits pilsētā ir vislielākais, tur ir šis vienlaidus ieklātais gumijas segums ar liešanas metodi. Tā ir atšķirība, bet pārējais principā iekārtas. Protams, jo mazāks bērndārs, jo mazāk iekārta tika piegādāts, jo lielāks, jo vairāk pilsētā, protams, vislielākais apjoms. Kausa Ragris Lungēvičs rotaļlaukuma izveide bijusi iedzīvotāja, novada izglītības iestāžu vadītāju un pašvaldības kopīga iecere, kas vairāku gadu garumā veiksmīgi īstenojusies ar cerību uz kalpošanu ilgtermiņā. Kopumā šajos laukumiņos pa visu novadu ir tiešām liels finansējums ieguldīts un liels darbs. Es aicinu katru, kas izmanto šo infrastruktūru, teikt paldies un novērtēt šo ieguldījumu, lai tas mums kalpo ilgtermiņā un mēs ilgu laiku varam priecāties par to, kas ir radīts. Un varbūt lieku reizi būt piesardzīgākiem un uzmanīgākiem un tiešām saudzēt, jo ne katru dienu šādas investīcijas tiek ieguldītas.